Dažu stundu laikā izpildītas gandrīz visas pieejamās vietas bērnu un jauniešu nometnēs Rīgā. Pieteikšanos tām Rīgas doma bija izsludinājusi no šodienas. Veiksmes skrējiens pēc vietas kādā no nometnēm nu jau ir tradicionāls, jo rīdznieki interese ar katru gadu pieaug. Un turpina Rudītis Pakauska. Arī šogad katram Rīgas iedzīvotājam ir iespēja pieteikt bērnu Rīgas pašvaldības organizētajās vasaras nometnēs. Piedalīties var ik viens rīdznieks vecumā no 7 līdz 12 gadiem. Kopā šovasar Rīgas izglītības iestādes piedāvās 175 dažādas nometnes vairāk kā 7000 dalībnieku. Iedzīvotāja interese bijusi liela. Līdz šodienas 13. Pilnībā aizpildīts palikuši tikai pāris nometnes. Tāda tendence manām jau kopš pirmsākumiem. Tas parasti notiek ļoti ātri. Kā saka, pulkstens desmitos bija jānospiež tā podziņa un 15-18 minūtēs visas nometnes jau bija pilnas. Arī jauno tehniku centra pārstāvis stāsta, ka vēlme piedalīties tieši viņu veidotajās nometnēs, kā jau katru gadu bijusi liela. Mūsu iestāde piedāvāja divas nometnes, katrā par 20 bērniem, kopā 40, tātad šeit Bauskas ielā 20 bērni, 10 minūtēs nometne bija nokomplektēta un pusstundā nokomplektējās dabaszinības skolas nometne un nometnes šobrīd ir pilnas. Maija vidu būs iespēja pieteikties arī Rīgas domas līdzfinansētajās nometnēs, kuras veidotas speciāli skolu interešu pulciņu dalībniekiem. Vairāk informāciju pieejam Rīgas domas mājaslapā. Rudītis Pakauska, Igors Stāts, Latvijas televīzija.